Šobrīd Krāslavas sociālās dienas ēkas siltināšanas projekts ir noslēdzies. Ēka ir ieguvusi jaunu un pievilcīgu izskatu. Garām gājējiem šī ir viena no siltinātajām ēkām, kas īpaši neatšķiras no pārējām. Taču vēl pirms mēneša šeit notiekošie darbi pievērsa ikvienu uzmanību, jo būvnieki ēku siltināja neierastā veidā ar dabisku materiālu 17 tonnām kaņepju spaļu. Tiek izveidots kokarkas, jūs redzat, nu, vertikālais un arī horizontālais, pie kura piestiprinās vēja izlācies plātnes, kokšķiedras plātnes, un tad tās ar tām un sienu tiek pūsts. Mūsu materiāls ir kaņepju spaļu maisījums kopā ar ekavātiem celulošu šķiedru. Un tas biezums ir no 10 līdz 12,5 cm pa visu šo eku. Nu, un tad tiek veidot ventilējumā gaisa šķirtkārta un piestiprināts apdures plātnes. Pavisam vienkārši. Mēneša laikā būvnieki siltināšanas darbus pabeidza. Šobrīd ēkas iemītnieki var novērtēt paveikto. It īpaši sociālās darbinieces priecājas, jo augstajā laikā vairs nav jāvelk biezās džemperu kārtas, bet viņas var izvēlēties ko gaumīgāku un plānāku. Ļoti silti ir, un arī mums citos kabinetos, kur ir vienu bateriju atslēgta, kur visas, tāpēc mums tiešām ir ļoti silti. Un, nu, mēs baudām to un novērtējam. Šobrīd mums tiešām ir ekonomija uz elektrību, jā, tas arī nekur to neredzēsiet, kad kaut kas apsildās, un arī vēdinām visu laiku arī ziemas laikā, jo tiešām atnākot uzreiz jāvēdina. Ēkas siltināšana ar kaņepēm Krāslavas novada pašvaldībai izdevās īstenojot Baltijas jūras reģiona programmas projektu. Kopējā darba summa sasniedza 80 tūkstošus eiro, no kuras 85% sedz Eiropas projekta finansējums. Mūsu novadā gan līni, gan kaņepes jau tiek audzēti vairāk kā 5 gadus. Un, protams, kad uzņēmēji un arī pašvaldība domāja par to, nu, kad varētu būt tā pievienotā vērtība kaņepēm. Savukārt bija arī cilvēki, kas zināja, ka līdzekļus var piesaistīt no Eiropas Savienības dažādiem fondiem. Un līdz ar to, sanākot kopā, tad arī radās doma, ka kaut kas ir jāpamēģina. Tehnoloģija, kā pareizāk siltināt ēku, palīdzēja izstrādāt Rīgas Tehniskās universitātes studenti. Lai gan šis process pirmajam pilotprojektam Latvijā nebija vienkāršs, tomēr Krāslavā uzskata, šis siltumizolācijas materiāls ir perspektīvs. Es ieteiktu siltināt ar kaņepēm, jo mēs varam ražot pašas siltumizolācijas materiālu. Mēs varam izmantot mūsu pašu zemnieku audzētās kaņepes un to naudiņu atstāt šeit pat novadā vai arī Latvijā. Un arī rūpējoties par savu veselību, daudz labāk ir nopirkt tādu zaļo materiālu, nevis iegādāties kaut kur ārzemju vatas. Kas to lai zina, varbūt attīstot šo ideju, pilnveidojot to pēc vairākiem gadiem, varbūt tā būs tiešām mienesīga nozare mūsu, ne tikai mūsu naudā, bet arī Latgalē un Latvijā. Precīzākus secinājumus par projekta rezultātu Krāslavā varēs pateikt pēc pirmās apkures sezonas, proti jau šajā pavasarī. Šobrīd par projekta iznākumu vien var spriest pēc ēkā esošo darbinieku novērojumiem.